biblioteka. Visa pasaule ir biblioteka, tāpēc, ka ir katra zāles cēra un es katra bitas spārna ir milzums puspieejams un nepieejams informācijas. Un, ja paveicis, tad reizēm šo to pietiekami ieinteresējamies, lai mēģinātu izprast. Biblioteka ir iespēja, ne rezultāts. Iespēja mēģināt kaut ko pārdzīvot, kaut kam izbrist cauri, kaut kam būt. Dieva biblioteka, varētu teikt, ir valodas. Valodas tā ir tā lielā, planetārā biblioteka. Cik tūkstoši to valodu nav bijis. Un katra ir atsevišķa pasaules kopija. Nav vairāk reiz jārīko lielais sprādziens, vai kas tur iznāk pēc fizikas. Ja to izstāsta un atceras citā valodā, tad tas ir vēlreiz noticis. Tā ir tā pirmā lielā biblioteka patiesība pat pasauli. Figurālā nozīmē, mēs šajā cēlējā vārdā, bet jau ar mazo burtiņu, varam nosaukt jebkuru informācijas krājumu. Ne tikai valodisku, bet arī no bildēs vai platītas un lentītas kastītas. Tad informācijas, skaistuma, neglītuma, dramatiskuma, garlaicīguma, īsāk sakot, esības, uzkrājums tādam vai citam mērķim, vai tādai vai citādai bezmērķībai. Nu es, kā tūkotājs, nu neizjūtu spējas un vēlmi un aicinājumu būt par tautas uzskatu veidotāju. Mans uzdevums tā kā būtu, kā es iedomājos to prātiņā, tā kā stiprināt latviešu valodas estētisko varēšanu, to stilistisko plašumu, iztūkot tekstus labāk nekā citās, pat lielajās valodās. Līdz ar to padarīt manu mazo valodu, piepulcināt viņu pasaules stiprākajām. Tīri tāda estētiska vēlme. Galvenais, lai būtu pieejams, tur es jūtu to spēku. Lai manai tautai viss ir pieejams ne mazāk un pat vairāk nekā citām pašām lielajām. Tūkotājs tāds ir, viņš tāds priekšā lasītājs. Viņam gribas padalīties un palepoties, ko viņš zina, ko viņš ir pārdzīvojis un tik vienžinot tas tūkošanas. Dalīties ar citiem tajā, kam tu esi ticis klāt. Pateicoties vārdnīcai vai laimīgam gadījumam. Mūsu morfoloģija ir samērā pirmēja un pirmatnēja. Un mēs esam diezgan sintētiski. Respektīvi, tādi cilvēciņi, kuriem gramatiskajā formā ir diezgan daudz informācijas, ka vārds pats par sevi ir apgādāts ar tādām atsperīgām kājām, viņš var dejot pats par sevi. Vārdi ir suverēni, viņos ir daudz izteiksmes iespēju. Katram vārdam var būt daudz dažādu gramatisko formu. Principā ir tā, ka vārds var izpausties dažādā gramatiskā nostatījumā, un katrā no tiem ir cita stiliskā pielietojamība, citur viņš der, citur neder. Tā ir, zinām, valodas bagātība. Latviešu valodai nav tik plašs pielietojums tekstos
un sadzīvē un valsts kancelējā kā lielo impēriju valoda. Ir funkcijas, kurās viņi nav izaicināti pierādīt savu lokanumu. Par valodas nabadzīgumu tas neliecina konkrētajos apstākļos. Katrai valoda ir sava biogrāfija. Nabadzīga nav. Bagātība ir izmantošanas iespējas. Un bagātība pati par sevi ir tas, ka latviešu valodai ir resursi, ir plaša gramatikas izteiksmi iespēja. Ir brīvība izmantot dialektālās formas lielāk nekā daudzām lielajām valodām. Omulīgi es jūtos latviešu valodā. Tā ir sācis man likties, ka literatūra ir viena no pakāpēm tajā pasaules radīšanas projektā. Arvien smalkāks radītājs kļūst savos mēģinājumos, savās izklaidēs, savos eksperimentos. Sākotnē viņš rada varbūt vielu un telpu, un pēc tam bioķīmiju, un tad pamazām tādas reakcijas, kuras jau pašas sevi apzir un sajūt. Viņš faktiski ieprojektē, ka pati sevi radīs dzīvā daba visās tās daudzveidīgajās formās un kļūst ar vien sarežģītāk. Nu, un tad ir kāds, es nezinu, vai tas ir viņš pats vai viņa vecākais brālis Vēlns, bet ir kāds, kurš rada valodu. Tas nav vēl zinātnē noskaidrots, kā rodas valoda un kāpēc viņi rodas divanā veidā sarežģītāka nekā mirst. Sākotnē viņa ir sarežģīta, bagāta ar milzumu iespēju, un tad es kā apstājus un iedomājus, ka bez tām iespējām, nu bez tā radošā potenciāla var iztikt, lai izteiktu emocijas, lai izteiktu skaistumu, lai izteiktu neglīto, milzīgais gramatikas potenciāls, milzīgā fantāzija, ko kāds, Dievs vai viņa vecākais brālis Vēlns, tur ir ieguldījuši, tā nemaz nav vajadzīga. Un valodas sāk pamazām atteikties no savas izteiksmes līdzekļu bagātības, no gramatikas un sarežģītības. Vakam lailatin qabbitu an amujun haha bimuksibatil andafi pujdibatil khasiri. Literatūra ir valodas viena no attīstītām formām. Viena no prāta, jūtu, esības, izteiksmes iespējām, vārdiskā izteiksme, vēstījums, spēle ar vārdiem, liecība par tūkstošgadīgu senatni, vārdos izteikta liecība. Tikai mutiskā, atmiņas formā, dziedāta, stāstīta, un tad pamazām sāk skrapstēt spalva. Cik dīvaini, ka radās dzīvītājs, kuram plaukstā skrapsta, tad dīvaina rakstoša spalva, tā tad tiek piefiksēta ar pretenziju uz mūžību. Nu, tā tad ir kaut kāda virzība, kurā varbūt radītājs pieļauj, ka viņš grib ieraudzīt pats sevi vai padarīt sevi bagātāku, iekļaujot sevi mūžtus daudzos. Es
spalvas čirkstinātājus, mēles klakstinātājus, tādus, kādi mēs esam, valodas nesēji, respektīvi lasītāji un rakstītāji. Viņš rada mūsu, rada valodu un uzdod mums pilnveidot esamību, padarīt viņu bagātāku. Nu, ja mēs esam radīti un ja viņam gribas, lai mēs pēc iespējas dziļāk un plašāk būtu, nu, lai nav garlaicīgi, acīm redzot, Dievs tādā veidā ir iedevis mums to darbarīku un aicinājis mūs padziļināt viņa darbu. Pie tam mēs to padziļinam, strīdoties savā starpā. Un impulss ir egoistisks. Mūsu motivācija ir sīka, bet vajadzīga kopējā ainē. Pie tam milzīgais skaits. Cik reizes mēs atkārtojam Dievu darbu. Droši vien tur ir kāda gudrība, kāda viltība. Nu, gudri izdomāts. Visa kļūst miljardiem un miljardiem un miljardiem reižu vairāk. Viens pats radītājs. Ļoti viltīgs, ļoti viltīgs. Literatūrā ir pat šī esības tiražēšana. Katrs autors, katrs dziedātājs, katrs mākslinieks atkārto Dieva radīšanas brīnumu. Kamēr Dievs ir viens un tikai planētas okeāni, viņš ir viens. Tagad neskaitāmos miljardos ir atkārtots viņa esības brīnums, jo viņš Dieva radīšanas darbs ir atkārtot miljardos un miljardos atsevišķu uztveru. Tur ir tā viņa lielā un ļoti vienkāršā gudrība.